Tuvojoties valsts svētkiem, Kārsavā jau 4. reizi tika rīkota spēle ar militāro ievirzi jaunie Kārsavas sargi. Šogad līdzās Kārsavas novada komandām piedalījās arī pamatskolas vecuma jaunieši no blakus novadiem. Šis pasākums notiek tieši šī laikā starp Lāčplēša dienu un Latvijas valsts dzimšanas dienu, lai vēl vairāk stiprinātu mūsu skolēnos audzēkņos patriotismo jūtas. Īpaša pietāte pret savu dzimto pusi sastāv no dažādiem šādiem sīkiem darbiem, šādiem sīkiem pasākumiem. Jo ne tikai mīlestība un mīlestības pret savu dzimto pusi audzināšana ģimenē, bet arī skola daudz dot un arī tādi pasākumi. 303. Kārsavas jaunsardzes pulks sacensību stafetē iekļāva militāros elementus, rosinot jauniešos aizdomāties, cik grūta bijusi cīņa par savas valsts neatkarību. Dalībniekiem bija nepieciešama ne tikai izveicība un ātrums, bet arī vēstures zināšanas. Arī paši dalībnieki atzīst, ka stafete nav bijusi tik vienkārša un ir gandarījums par paveikto. Jauniešiem patīk šī spēle, jo šeit ir daudz militārisma, patīk kaut ko jaunu apgūt, patīk darboties komandā, patīk apzināti, izmēģināt arī savas prasmes un zināšanas šādā militāri patriotiskā spēlē. Nu, es domāju, ka vajadzētu un, ja varētu, ja arī biežāk rīkot. Tieši skolēniem nu, šādas iespējas nav, tad manas domas, ka vajadzētu varbūt arī biežāk rīkot. Jā. Šis pasākums ir ļoti daudzpusīgs, jo ir arī vēstures uzdevums, un tur tu arī pilnveidot savas zināšanas par to, kas un kā bija vēsture. Un arī tagad tu apmēram arī pārdomāt, kā mūsu senčiem bija izcīnīt šo brīvību un cik tas bija grūti. Šogad spēlē Kārsavas jaunie sargi ar spēkiem mērojās 14 komandas no Kārsavas, Ludzas, Rēzeknes, Balvu un Zilupas novada skolām.